Sveicināti VTV skatītāji, eterā raidījums jautājums, un šovakar mūsu viešņa ir Krista Petersone no biedrības Zaļā brīvība. Sveicināti. Sveiki. Kas tā par Zaļo brīvību izklausās pēc revolucionāras organizācijas? Jā, man šķiet, ka kāds neliels revolucionārs gars faktiski Zaļā brīvībā ir, jo tā ir viena no senākajām vides aizsardzības organizācijām Latvijā. To dibināja tāds doktors Jānis Brizga. 90. Gadu pirmajā pusē, un šī tāda organizācija diezgan kompakta, bet citreiz arī diezgan arī cilvēki ietilpīgi, kas strādā ar jautājumiem, kas skar ekoloģiju, vides, politiku un arī īpaši ilgtspējīgu patēriņu. Jā, ilgtspējīgs patēriņš, kas tas ir? Tas ir ļoti populārs vārds pēdējā laikā. Jā. Ilgtspējīga attīstība un tā tālāk, un bieži nav visu līdz gan skaidrs, ko tas nozīmē. Jā, droši vien tas ir patiešām... Tas ir angļu vārds sustainable? Sarežģīts termins un ir īpaši tāpēc, ka tas ir tik daudz reizes jau lietots, tāpēc tā nozīme citreiz kļūst skaidra, kā tās tāda, teiksim, balansēta miedarbība starp sociālajiem, ekonomiskiem un ekoloģiskajiem aspektiem, bet citreiz tas pieņem tā ļoti konkrēta nozīme un ilgtspējīgs patēriņš būtu, protams, tāds patēriņš, ka savā ziņā nepārtērē planētas bioloģiskos resursus un arī nerada sociāli negatīvas sekas. Citiem vārdiem tērējumi tā, ka mūsu bērniem un mazbērniem arī vēl būs ko tērēt. Jā, un ne tikai mūsu bērniem un mazbērniem, bet arī citiem apkārtējiem līdzcilvēkiem, cilvēkiem, ko mēs pazīstam, nezinām, jo pasaule jau, protams, ir saistīta gan ar ekosistēmu, klimata sistēmu, dažādu miedarbību, gan arī ar produktu sistēmu, tirgus sistēmu un politisku sistēmu, teiksim, globālām ķēdēm. Tas ir vesels faktoru kompleks. Jā. Un man šķiet, ka Zaļās brīvības viena no tām spēcīgajām pusēm ir analizēt tādas lokālas izpausmes globālā kontekstā un savukārt tādas globālas notikumus spēt atvest vai spēt interpretēt Latvijā kā politiskas un sociālas aktualitātes. Pie mums droši vien arī ir kaut kādas ekoloģiskas dabas problēmas, bet tomēr salīdzinoši ar pasaules industriālām valstīm, mums ir tāda diezgan zaļa tā situācija, gan pēc tā, ka tīri vai faktiski lidojot virs Latvijas skaidrā laikā var redzēt, cik daudz ir zaļā zona, meži un pļāvas. Bet droši vien jūs darbojoties šiem jautājumiem, jūs esat tuvāk iekšā, un varat skaidrāk redzēt, kāda tā situācija tiešām ir Latvijā salīdzinot ar kaut vai pārējām Eiropas valstīm. Es domāju, ka tā situācija, ko es raksturotu, ir ļoti precīza, ka mēs lidojot pāri Latviju no tāda putna lidojuma redzam mežainuma palielināšanos pieaugumu. Tas ir viens tāds process, kas ir gan saistīts ar mežkopības praksēm, gan arī ar to, ka teiksim, aizaug agrākās lauksaimniecībā izmantojamās zemes. Tā kā mēs zinām, ka Latvijā ainava mainās. Mainās gan pilsētas ainava, gan arī lauka ainava. Bet tās izmaiņas noteikti nevar raksturot kā katastrofālas vai varbūt negatīvas. Tomēr ir ļoti daudz problēmas, uz kurām gan dabas aizsardzības institūcijas, gan arī vides organizācijas patiešām vērš uzmanību, un tā ir ne tikai, teiksim, pļāvu biotopu izvešana, bet arī, pieņemsim, virzemes ūdeņu kvalitāte vai gaisa piesārņojums pilsētās apdzīvotās vietās. Tāpatās mēs arī varam domāt par tādiem grūti citreiz ierobežojumiem, teiksim, arī siltumnīca efekta gāzu emisiju apjomiem, kurus mums tomēr kopīgiem spēkiem ne tikai Latvijā, Eiropā, bet pasaulē vajadzētu censties samazināt. Šis ir jautājums par globālo sasilšanu, un par to tiek runās ne pirmo gadu desmitu. Pēdējā laikā tas ir vairāk, varbūt tās ir lielāks fokus uz to. Pusi pasauli droši vien ir dzirdējusi par slaveno meiteni Grētu, kas kā tāda misija, kā tāda Žana Darka speciāli šo jautājumu izcēla dienas kārtībā. Tajā pašā laikā ir dzirdēts arī pretējs viedoklis, ka tas ir izdomājums, ka tā ir PR kampaņa vai ka faktiski nekā tāda nav. Parasti jau patiesība ir kaut kur pa vidu, bet fakts, ka klimats mainās, ka ledāji kūst, tas ir nenoliedzams fakts. Cik nopietni tā problēma, vai teiksim, cik strauji tā katastrofālā situācija varētu iestāties?
Es domāju, ka tāda katastrofālās situācijas iestāšanās ir jānovērš ar visiem spēkiem, jo tā pārsteidzošā lieta ir, cik vienoti ir kļuvuši zinātnieki, teiksim, klimata pārmaiņu, ne tādā vispārīgā interpretācijā, bet atzīšanā un uzsvēršanā. Tas vairs nav kaut kāds mīts vai margināla teorija? Protams, ir tā kā sadursmes un saduras, teiksim, šajā zinātnes laukā un bieži ar dažādām politiskām ietekmēm un dažādām interpretācijām. Tomēr tas, ka klimata pārmaiņas notiek, ir fakts. Un tas ir tāds fakts, kas tagad ir patiešām izraisīs nevis ažiotāžu, bet tādu lielu, kā teiksim, vilni, arī tādu, kas ļoti saistīts ar saukļiem pēc aktīvākas rīcības, pēc augstākām ambīcijām. Un no vienas puses varbūt tā nav gluži tāda visā pasaulē vienmērīga tāda kustība un atziņa, tomēr arī visas lielās organizācijas viena pēc otra publicē kādas paziņojumas, kad patiešām atzīst ne tikai ārkārtas stāvokli, bet arī it kā aicina uz tādu neatliekamu rīcību. Kas ir galvenie, teiksim, cēloņi vai baivinieki? Nu, tā pirmajā brīdī ir, domājot par to, liekas, ka droši vien tas ir lielās korporācijas, kuras nodarbojas ar rūpniecisko ražošanu, dažādu pārstrādi, un Eiropā salīdzinoši, teiksim, ir regulēti šie jautājumi, vai vismaz pastāv prasības, bet no Eiropa tikai salīdzinoši maza daļa no mūsu planētas, un ir valstis, kur par Ķīnu ir dzirdēts, ka tur ir pilsētas, kurās vispār redzamības nav, faktiski viss ir smogā, ja? Cik liela ir šī plaisa starp, jo tā var teikt, attīstītajām valstīm, kuras par ekoloģiju rūpējās, un savukārt tām, kuras vienkārši darbina mašīnu, kamēr viņi iet? Jāsaka, ka klimata politika ir interesanta ar to, ka tā it kā liek uzņemties atbildību tieši visu industriālākajām valstīm, teiksim, ASV, Eiropas Savienība, un tieši dod kādas savā ziņā atlaides valstīm kā Ķīna. Un tas ir saistīts ar to, ka tomēr tās klimata pārmaiņu vai tas kopējais, teiksim, siltumnīca efekta gāzu apjoms ir ļoti saistīts ar industrializācijas procesiem, kas notikuši tādā ilgākā periodā. Un tad tās tas valstis, ir uzkrājies. Nu jā, un ka tur ar vienu vēl ir tā, ka tā atbildība tomēr galvenā ir jāuzņemas ekonomiski visattīstītākajām valstīm, jo arī, teiksim, tās klimata pārmaiņu vai globālā sasilšanas draudu cēloņu sakarības ir meklējums tajos procesos, kas ir notikuši tomēr industrializētajā tādā ziemeļu, kā teikt, pasaulē. Kādi ir tie praktiskie soļi vai, teiksim, tie pasākumi, kādas pašlaik pasaule Eiropa spēr, un kāda ir mūsu Latvijas loma tajā? Jā, tas ir patiešām ļoti būtisks jautājums, jo Eiropas Savienība, Eiropas komisija ļoti uzsver šo Eiropas, kā teiksim, pirmridnieka vai Eiropas kā kaut kādu parauga lomu. Un tur arī ir liela nozīme Latvijai. Un, protams, ne tikai kā vienkārši Eiropas Savienības dalība valstī, bet arī kā vietai, kur var notikt ļoti gan interesanta klimata pielāgošanās, gan arī tā mazināšanas, pārmaiņu mazināšanas pasākumu. Tāpēc Latvijā šogad, tāpat kā citās Eiropas valstīs, patiešām tiek izstrādāti tādi būtiski politikas plānošanas dokumenti. Varbūt vissvarīgākais ir Nacionālais enerģētikas un klimata plāns, kas līdz gada beigām arī tiks apstiprināts un iesniegts Eiropas komisijā, kas skata gan klimata pārmaiņu problēmas, gan arī, teiksim, visu enerģētikas sektoru, kas Eiropā ir atbildīgs par aptuveni 70% kopējo siltumnīca efekta gāzu emisiju. Skata to tādā laika periodā līdz 2030. Gadam un tad piedāvā diezgan plašu pasākumu, politiku un arī finansēšanas instrumentu klāstu, kā mēs varētu mainīt nedaudz gan sabiedrību, gan varbūt arī dažādas sistēmas ekonomiskās un enerģētiskās, lai panāktu tādu oglekļu mazietilpīgu ekonomiku pēc iespējas ātrāk. Ir dzirdēts, ka ekoloģiskākais enerģijas ražošanas veids ir kodola reaktori, ja nemaldos Francijā, lielākā daļa tiek saražot šādā ceļā, kā līdz brīdim, kad tur notiek kaut kāda kataklizma, viss ir kārtībā, viņam faktiski izmeša nav, ja nenotiek avārijas, tā bīstamība ir tieši tajā brīdī, ka kaut kas noiet greizi.
Vai ir vēl kaut kāda ceļa, kas būtu šeit alternatīvie enerģijas iegūves veidi un kā ir gadījumā ar Latviju? Jā, nu, zaļā brīvība un arī citas organizācijas, man liekas, vienmēr saka, ka zaļāka enerģija ir tā, kas nav saražota. Vai tā, kas nav arī patērēta. Tā liekas enerģijas nezudumības likums. Jā, nu, tā kā energoefektētā pirms, bet par atomenerģiju mēs neatbalstam atomenerģijas, ne tikai mēs, vienkārši mūsu šūna, bet varbūt tāda Eiropas organizācija, vidas organizācijas tīkla, nē, jo viena no tām lietām ir tā, ka ir atkritumi, kuriem apsaimniekošana ar vienu vēl ir ļoti sarežģīta, dārga. Un tā kā, teiksim, šie kodola atkritumi ir tāda nu, neizsmeļams piesārņojums. Un tāpēc tā ir tāda problēma neatrisinām. Un, lai gan ir dažādas tehnoloģijas, un, protams, zinātnē ir jāpēta kodola. Nu, Vācija ir citāds, kad izvada uz Itāliju, ja, teiksim, droši vien vienojušies ar mafiju, un tad jā. Ir vācu zaļie, kuri ķēdējās klāt pie sliedēm, jo ir uzzinājuši, pa kuriem maršrutiem medīs, jā. Un tad, nu, novērš to. Jā, tā kā mēs to kodola enerģiju, teiksim, neieskaitam tajā enerģijas portfelī, kuru mēs vēlētos attīstīt vai kuru mēs vēlētos, kā teikt, atbalstīt. Jo, un arī Latvijā vismaz tādos tuvākās 10 gadus vai ilgākā perspektīvā tādi kodola enerģijas, atomenerģijas projekti nav paredzēti, jo tas uzsvars, tas galvenais jautājums ir, protams, viens ir energoefektivitāte, samazināt kopējo patēriņu, bet otrs ir pārēja uz vairāk, uz lielāku atjaunojumu energoresursu īpatsvaru, un ja 20. gada mērķis ir 40%, tad 30. gada mērķis būs 50%. Un cik pašlaik? 39, tuvojoties 40, jā, tas ir. Kas ir šie te atjaunojumi energoresursu, kādi tie veidi vai piemēri, kas ietilpš? Nu, mēs visi zinām mūsu lielos HESus, un tas ir patiešām tāds būtisks, vēsturisks ieguldījums tajā enerģijas kopējā portfelī, taču faktiski no atjaunojumiem energoresursiem Latvijā vislielāko daļu veido koksnes biomasa. Tā kā cietā biomasa, kas ir atjaunojumu energoresursu vidū gandrīz 80%. Tomēr tā kā koksne, bioenerģija ir tas, kas veido lielāko, teiksim, enerģijas patēriņu daļu, jo tomēr ir elektroenerģija, bet tad ir arī tā enerģija, ko izmanto siltumapgādē, un tieši siltumapgāde ir tas, kur enerģija ir jāpatērē visvairāk. Jā. Un fosīlie kurināmi materiāli, tas, es saprotu, nu galīgi nav zaļi, ja? Nu, protams, tādā, teiksim, radikāla vai krasa pārē, tā kā tulīt vai rīt vai nākamgad uz pilnīgi atjaunojumu enerģiju nav iespējama. Mēs esam ne tikai atkarīgi, bet tās ir tādas iebūvētas sistēmas. Mēs izmantojam fosilos energoresursus, fosilo kurināmo dabas gāzi. Un, protams, tas nav, tā atteikšanās nav iespējams uzreiz, bet tomēr tādā ilgākā laika perspektīvā, ir tīpaši, mēs domājam jau 50. Gadu, kas ir tas, teiksim, tāds laika, varbūt slieksnis, kur arī Eiropa cer sasniegt klimata neutralitāti, tad, protams, tāda pakāpeniskā atteikšanās no fosilā kurināmā ne tikai dabas gāzes, bet arī īpaši degvielas, kas ir benzīns, dīzeļa degviela. Tie ir tas jautājums par tātad, nu, ir okay, dīzeļa degviela, ir dažādi gadu izlaidumu mašīnas, ir dažādi šī te filtrācijas sistēma. Jā. Dzirdēts Eiropas lielās pilsētās daudzās ir ierobežojumi vispār iebraukšanai, ja nav šie te Eiro 4, bet tagad arī Eiro 6 sertifikācija prasība. Un, nu, pakāpjas atsakās no dūmojošiem, smirdošiem dīzeļa auto. Un tad ir kā tas kurs ir uz elektro automobīļiem. Bet, ja nemaldos, pat kaut kur internetā gāriņķī foto, kur ir tad uzlādes, elektro auto uzlādes stacija, kura tiek lādēta ar dīzeļa ģeneratoru. Nu, citiem vārdiem sakot, šī te elektroenerģija, kuru izmanto vienalga, vai tas ir skūteris elektriskais vai auto, tāpat tā tiek sarežota, izmantojot fosīlo enerģiju. Nu, tas sanāk, tas tā kā apgriezts. Nu, un neaizmirsīsim arī, ka nu, nafta ir pamata izēviela visu veidu gumijās, arī šī metalurģija, kas ražo nu, plasmas, metāla detaļas. Jā. Tur tas viss ir nu, pagaidām bāzējās pamatā uz fosīlo enerģiju. Nē, nu, protams, elektromašīnām arī ir sava oglekļa pēda un viss resursu patēriņš tomēr, teiksim, arī pēdējie tādi izvērtējumi, kas tagad ir īpaši tās skrupulos tiek veikt, lai pārbaudīt, vai patiešām elektroauto ir ekoloģiskāks nekā citi
citi autoveidi, un atbilde ir jā. Jo arī tomēr ir tā, teiksim, efektivitāte vai tās, kā iegūst enerģiju un ar elektrību, teiksim, tas patiešām ir energoefektīvāk nekā iekšteds cinēji. Lielāks labums vai jauda vai ātrums vai attālums par to pašu jā. Naudu vai šajā gadījumā iztērēto vai dabai pāri nodarīto vienību. Jā, jo tomēr tas tā visa tā ražošanas ķēde ar elektroauto, tā efektivitāte ir lielāka, jo transporta jomā, protams, tie mērķi saslēdzās kopā arī ar gaisa kvalitāti pilsētās, jo gaisa kvalitāte nevienmēr ir pilnīgi tie pasākumi, tie paši, ko mēs domājam saistībā ar klimata pārmaiņām, jo ne visas vielas, kas piesārņo gaisu, ir tās pašas, kas izraisa, teiksim, globālo sasilšanu. Tas ir līdzīgs, bet tomēr atšķirīgs, un tie procesi arī ir citreiz līdzīgi, bet citreiz nav tie paši. Un autotransportam tā pāreja uz tādu mazizmešu transportu ir ļoti būtiski, jo tas ir ne tikai tāds iegrožojošs faktors, bet arī veids, kā mēs varam pilsētas padarīt dzīvojamākas, tā kā telpas padarīt kaut kā veselīgākas. Bet es nedomāju, ka tas ir tikai dārgs prieks, jo tie lielie pasākumi, kas ir vajadzīgi, bieži vien ir saistīti tieši ar telpas reorganizāciju. Ne tikai, lai mums katram būtu atšķirīgs auto, bet arī tas, kā ir plānot pilsētu vai satiksmi. Bet ja auto brauc viens vai četri cilvēki? Jā, tā kā tās rutīnas visādas, tā kā tie dienas un telpas ritmi, ko mēs varbūt varam nedaudz kaut kā samainīt, lai teiksim, tā mašīna plūsmā būtu mazāk, bet kaut gan pašai no auto braukšanas tai īstai ierīcei un tehnoloģijiem, protams, arī ļoti liela nozīme. Savā veidā teiksim, tas kurs uz to, ka veicināt vai padarīt ērtāku un modernāku sabiedrisko transportu, gan viņu savietojamību, mm-hmm. gan nodrošināt auto parkinga iespējas, lai cilvēki var doties līdz punktam, kur viņi var pārkāpt teiksim, uz ērtu un ātru un modernu sabiedrisko transportu. Tas droši vien ir tāds ievērojams solis, pat efektīvāk nekā tikai kaut kā tur ierobežot iebraukšanu centrā. Un, Noteikti man arī tas labums, ko no tā varētu gūt, tas skartu, teiksim, diezgan, man liekas, plašu sabiedrības daļu. Tā kā arī tās institūcijas ir tīpaši tādas pilsētas saimniecības institūcijas, kā Rīgas satiksme, arī citu lielo pilsētas satiksmes. Tās ir patiešām tādi, savā ziņā, rīcības kodoli, kuri nākotnē varētu krietni vien vairāk iesaistīties tādos vietējo, pilsētas klimata problēma visināšanā. Krietni vairāk iesaistīties, tas tā, tā netieši izriet, ka līdz šim viņi nav tā kā aktīvi savā, teiksim, ar iniciatīvu īpaši apveltīti šajā tajā zaļajā virzienā. Es domāju, ka jā, ka tomēr vēl tās pilsētas satiksme tiek organizēta tādā diezgan sarežģītā institucionālā vidē, ar kur mēs, lielākā daļa no mums nav apmierināti, un tāpēc droši vien ir grūti nākt klajā ar tādām iniciatīvām, kas būtu gan ekoloģiski, gan arī ekonomiski kaut kā iespējams. Bet es domāju, ka no Rīgas satiksmes, nezinu, kā tas ir iespējams, bet ka mums ir jāgaida krietni vairāk. Un varbūt mēs, nezinu, kā pilsoņi vai rīdzinie kaut kā varam palīdzēt tā institūcijai mainīties. Bet kā tieši, tas vēl nav skaidrs. Tā ir tāda lieta, droši vien, agrāk, gadus 15-20 atpakaļ, likās gan īsti vai neiespējami, ka līdz mums arī kādreiz nonāks tās Eiropas prasības, kas skar kaut vai, teiksim, tur, atkritumu šķirošanu vai dažādas citas lietas. Ja? Un tagad jau tas kļūst par tādu, pilsonisko, pozitīvu vērtējumu, pilsonisko iniciatīvu vai sabiedriski, tas ir atzinīgi, tiek vērtēts un ir cilvēki, tāpat, kas pievērš uzmanību šim te iesaiņojumu, iepakojumu, atkritumu jautājumam, ir zero vēstu kustība, ir ļoti aktīvi darbojās arī aktīvisti, kas par kažoks vēru un vispār pārtikā izmantojamo dzīvnieku audzēšanas apstākļiem uztraucās un iestājās. Tajā pašā laikā šīte globālie vai klimata jautājumi lielai daļai cilvēku tomēr asociās vairāk ar, kā jūs mēģināt, politikas plānošanas dokumentiem Eiropas tādām, deklarācijām par to, ka mērķis vai jāsasniedz, jāsamazina. Kā cilvēkiem varētu noraksturot šo te, problēmas aktualitāti, lai, ka tas tiešām arī attiecās uz mums tiešā veidā, un ka tas nav kaut kur aiz kalniem vai mistiskā nākotnē vai citās pasaulēs? Jā. Es tāpat kā populārais laika ziņu, man liekas, cilvēks Toms Brits mācījos geogrāfiju, un tad tā kā
varbūt tā klimatoloģija nav tas populārākais priekšmets, kā studiju priekšmets, tas ir sarežģīts, bet gandrīz mēs visi sakojam laika ziņām. Un man liekas, ka tieši tie nu, laika novērojumi ir nu, tas vai laika apstākļu novērojumi, kā mēs faktiski varam uzzināt vairāk par klimatu, kāds tas ir mums apkārt. It kā ļoti pierasti, it kā ļoti tā kā zināma nu, lieta, bet no otras puses tieši nu, tā kā meteoroloģiskie novērojumi ir ļoti būtiski, lai mēs saprastu, kā klimats varbūt ir mainījies pēdējās 10 gadēs, un arī nu, šos datus analizējot, mēs varam spriest par to, kāds mainīsies uz priekšu. Un Latvijā ir, man liekas, izstrādāt jau diezgan jauki tādi klimata pārmaiņu scenāriji, un arī pats LVGMC vai meteorologi, tie ir ļoti tādi, faktiski, man liekas, zinoši cilvēki, kuri bēsta par to, ko viņi uzzina, varbūt no tādiem globāliem modeļiem jau Latvijas kontekstā. Un tā kā tā meteoroloģija, man liekas, ir tas, kā mēs, nu, pirmā lieta laika apstākļi, kā mēs satiekamies ar klimata pārmaiņām. Jā. Nu, par to, ka ir siltāks vasaras, karstāks vasaras, ilgāks vasaras, par to liela daļa cilvēki ir pat, nu, tā kā sajūsmā. Okay, Spānijā jā. Viņiem tur būs ļoti karsts, pie mums būs super. Nu, varbūt drusku uztraucošāk ir jautājumi par to, cik strāja var celties ūdens līmenis. Nu, kūstot ledājiem un tad attiecīgi, nu, mums nav tik traki kā Nīderlandē, kur yeah. valsts vispār atrodas zem jūras līmeņa lielākā daļa teritorijas, ja, bet nu tad, tad var jokot par to, nu, kad izvēlēties dzīvot augstākos stāvos un daudz stāv mājās. bet cik reāli ir šie tie scenāriji un ir jau arī kaut kādi cikli dabā, ka teiksim, nu, 2000. Sākumā bija ļoti spēcīga vētra, un pieredzējušāk cilvēki atcerējās 69. Gada vētru, ja? Tāpat tās gan kāpes, nu, dabīgā erozijas ceļā ik brīdim kaut kur kādreiz tiek nopostītas, ja, un tas, kā pa gabaliņām, nu, teiksim, jūras krasts ieiet tā kā iekšzemē, ja, nu, tas arī nav nekāds jaunums, it kā, kur tomēr ir tā reālā, nu, problēma, vai kur parādās kaut kādas pārmaiņas, jā. Kas skar mūsu tiešām negatīvi? Tieši Latvijā tas varētu būt saistīts ar, pirmkārt, ekstrēmo laikapstākļu vai, teiksim, tādu notikumu sastopamību. Cik krasākas pārmaiņas, ja? Nē, teiksim, kāds ekstrēms laikapstākļu notikums, teiksim, tāds ļoti spēcīgs vējš vai ļoti spēcīgi nokrišņi, tā kā tāds izņēmumu notikumi, kuri varētu notikt biežāk nekā tie notikuši līdz šim. Tad prognozes pastāv, ja? Jā, tas ir tā viena no lietām, un otra lieta arī ir izmaiņas tādā nokrišņu sadalījumā, vai kas varētu, protams, ietekmēt arī nu, dažādas infrastruktūras un būvju ilgnoturības lietas. Un vēl viena lieta būtiski ir karstumviļņi. Jo arī pilsētās mēs, tā jau mums ir bieži tādas, tāda parādība kā pilsētas siltums salas, ka tas ir bieži vien temperatūra dažādu apstākļu miedarbībā ir augstāk nekā, teiksim, laukos. Nu, kad mēs karstam akmens un asfaltus vispārreiz uzkarst, vienkārši un pēc tam emitēs jā, karstam. Jā, un, teiksim, arī karstuma dūrie. Nu, tā kā tādi nepatīkami vai ekstrēmi laikapstākļi ir iespējami turpmāk biežāk nekā līdz šim. Un arī varbūt tāda temperatūras paaugstināšanās no vienas puses, es nezinu, vai, tas, vai mēs to varam nu, pieņemt kā tādu viennozīmīgu ieguvumu, jo es nezinu, cik tās, vai patiešām mums kāds apkuras ietaupījums radīsies, diez vai, jo tomēr mēs esam nu, tāda ziemeļnieku, ziemeļzeme vairāk vai mazāk, un tas pieprasījums pēc apkuras, nu, tas neveiksies, bet arī tādas vidējās gaisa temperatūras izmaiņas, ko tas var radīt, ir, teiksim, dažādas ar augu dzīvnieku sugām vai biotopiem ekosistēmām radītas pārmaiņas, kas atkal var radīt kādu kaitēkļu uzbrukumu vai tādus, vai sausuma periodu. Tā kā tas, teiksim... Balanss, kopējais balanss. Jā, tas ir kaut kas ļoti, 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 ļoti detalizēts un ļoti dažāds, jo mēs arī nevaram teikt, ka, protams, kad esošais klimats vai tāds, kā tas ir bijis vienmēr vienāds, tā nav, un kad tas vienmēr bijis ir labs, tas arī ir bijis skarps. Bet tie brīdinājumi par to, ka tomēr tās pārmaiņas var būt katastrofālas, ja ne šeit, tad varbūt citās valstīs, ar kurām mēs arī tomēr esam saistīti. Tas šobrīd ir viennozīmīgs, jā. Nu, pat es atceros, ka ziemas kādreiz bija skarbākas. Savukārt, nu, cilvēki, kas skatās savus ikmēneša komunālos izdevumus un rēķinus, ievēro, ka tie mēneši, kad ir siltāks laiks vai mazāks augstums, nu, ka tas tieši atsaucās viņiem jā. Uz par to periodu, jā, nu, attiecīgi par apkuri maksājumam summām. Kādas ir pašreiz tendences ar tieši ar apkuris
materiāliem, ja, un kāda ir tie apkurs veidi, ir dzirdēts, ka ir nu, stipri attīstījušies pēdējos gados arī siltumsūkņu apkurs sistēmas, kas izmanto, nu, kur vairs nav tik sarežģīti, kā kādreiz bija, kad jālēž sondes milzīgā dziļumā, ka tagad arī gaisa siltumsūkņi arvien plašāk tiek izmantoti un ka tā efektivitāte aug. Kāds ir tas kopējais kurs pašais Eiropā? Es domāju, ir kaut kāda plānā, kaut kāds vai pastāv atbalsta programmas, lai veicinās, ka tieši izvēlās šīs te, nereti tās nav lētākās tehnoloģijas, ja, jo nu, cilvēki, teiksim, tā, pirmais līmenis ir izvēlēties kaut ko, kas ir vislētākais, un tad, kad jau var atļauties, nu, būt zaļam, nereti ir dārgāk nekā būt brūnam vai melnam. Jā, nē, noteikti. Es domāju, ka tieši tas siltumsūkņi, tā ir ļoti liela perspektīva ilgākā laikposmā, bet tā pirmā lieta, kas, teiksim, arī Latvijā droši vien ir aktuāli, ir novērst apkursa sistēmu īpaši individuālo radīto gaisa piesaļņojumu, kas būtu pilsētās. Un otra lieta ir bieži vien paplašināt tieši centralizētās apkursa sistēmas. Jo Latvija ir īpaša Eiropas kontekstā ar to, ka šeit ir ļoti vai diezgan augsts apkursa sistēmām pieslēgto klientu īpatsvars. Bet jebkurā, teiksim, ir decentralizētā apkura un centralizētā apkura. Un tomēr centralizētāja apkurai, tad, kad tas ir kāds, teiksim, lielāka kāda ierīce, kas ražo siltuma enerģiju un kurai daudz pieslēgumas kā tīkls, ka tā ir efektīvāk bieži vien nekā individuāli risinājumi. Un tad nākamajos gados ļoti aktuāli būs varbūt tādā pat tieši... Vai būs jaunas kursteņa nodokļi? Ja, nodokļi nē, bet dažādi ierobežojumi vai motivācijas, lai pāriet uz tādām apkursa sistēmām, kas nerādā gaisa piesārņojumu un ir efektīvāks. Bet kādas ir šīs alternatīvas? Piemēram, nu, ir man mājiņa, un ir man mūrītis, plītiņa, krāsniņa. Mm. Pirmkārt, kā es varu novērst, kad nedūmo? Nu, tūmi jebkurā gadījumā ir. Jā, nu, ja ir iespēja nomainīt uz kādu efektīvāku krāsniņu, kas būtu atbilstu, teiksim, tādām ekodizaina prasībām. Vai arī, kur kaut kā tiek izmantot dūmgāzes papildu? Jā, ir arī filtri, bet tie nevienmēr ir efektīvi, bet tomēr man šķiet, ka, nu jā, ir ļoti būtisks kurināmais. Pirmā lieta, nedadzināt atkritumus. Vai nedadzināt to, kas nav, teiksim... Paredzēts. Jā, paredzēts. Piemēram, plasmas un neizmantot, jā, lai kā jokuru. Jā, un nu, mēs, protams, visi esam kādos ekonomiskos ierobežojumos, un mēs nevaram tā vienkārši izvēlēties visu labāko, kas varbūt tiešām būtu siltumsūknis mums katram vai kopā. Bet, nu jā, bet man liekas, ka tieši tādi centralizētāki vai arī lokāli tādi siltuma apgādes risinājumi kļūs ar vien mūsdienīgāk, un bieži vien tie būs arī tādi, kuros vajadzētu sadarboties vairākiem kaimiņiem. Tā kā, ka, teiksim, mēs varētu arī veidot kādas, varbūt, enerģijas kopienas, atjaunojamās enerģijas kopienas, domājot, kā mēs varam nodrošināt sevi ar siltumu apgādi, vai varbūt arī augstumu apgādi, kas kļūst ar vien aktuālāk tādā kolektīvā. Jā, mainoties. Mm. Ok, droši vien šī apkuras tēma, tā ir nu, tāda Ziemeļa Eiropas specifika. Jā. Jā, tur, teiksim, Dienvidu Francijā, Itālijā, Spānijā, viņiem pat tiem jautājumiem, viņiem pat citiem jautājumiem jāuztrauc. Mm. Mēs varam skatīties pēc paraugu droši vien uz Skandināviju, kas ir, nu, parasti ir zināma kā tāda diezgan nu, moderna vai tālajoša, domājoša nu, sabiedrība. Kādas ir viņiem tendences? Vai viņi ir kaut kur tikuši tālāk? Nu, protams, ka mēs nevaram nekur tālāk, visi vienā laivā esam jau uz vienas zemeslodes, ja, bet vai tur ir kaut kāda, vai tur ir piemēri, no kā mēs varam mācīties? Es domāju, savā ziņā vienmēr Skandināvija ir tikus tālāk, piemēram, ar daudz augstāku atkritumu pārstrādes un šķirošanas īpatsvaru un varbūt arī kvalitatīvākām droši vien siltuma apgādes sistēmām. Bet viena lieta, ko mēs negribētu tieši mācīties no Skandināvijas, mēs negribētu uzsākt izmantot atkritumu dedzināšanu, lai ražot siltuma enerģiju arī centralizētajā apkurē. Jā, tas ir ļoti izplatīts, tas ir jau, tas nav, tā kā, tas nav pēdējo gadu jaunums, bet tas ir patiešām, tas ļoti, jā, tas ir, tā ir būtiska atšķirība, jo Skandināvijā, īpaši Zviedrijā, piemēram, ļoti lielu atkritumu daļu arī sadedzina. Jā, tie ir šķirot atkritumi, kurš nevar pārstrādāt, bet
Bet tad viss kā ar vienu roku ir zaļu un ar otru roku to pretēji. Jā, nu tas ir tāds kompromiss. Es domāju, ka ir dažādas iniciatīvas vai tā vēlme to mazināt. Bet tieši tāpēc, ka tā jau šobrīd tiek uztver par tādu emisijas radošu un tādu smagu, tā ir nepatīkama tehnoloģija, jo, protams, arī tas ir nu, tāda sarežģīta ķīmiska procesa. Bet, nu, teiksim, Latvijā droši vien tas nebūtu tas ceļš, ko mums vajadzētu sākt ar tā kā pāris desmit gadu novēlošanos. Tāpēc mums tie bezemisiju risinājumi patiešām ir jāmeklē drošana saistībā ar siltumsūkņiem, kaut kad arī ar saules kolektoriem, siltā ūdens sagatavošanai. Ja kļūs vairāk saulaini dienu, klimatam mainoties, tad tas teiksim, tās iespējas mums pieaugs. Bet jau arī tagad ir īstenībā mūsu Latvijas lepnumas atjaunojamās enerģijas jomā ir Salaspils saules kolektoru parks, kas tika atklāts rudenī un kas patiešām izmanto saules enerģiju, lai Salaspilī nodrošinātu silto ūdeni. Un tas ir tāds milzīgs it kā panākums arī fosilo energoresursu izmantošanas samazināšanā un tā inovācija jauninājums un arī jau ekskursijas vieta. Tā kā tā saule faktiski ir tāda, kas kļūst ar vienu pieejamāk, ne tikai kā, teiksim, dabas objektu. Getviņos ražo tomātus, saules pilī ar sauli, saules enerģiju Jā. Izmanto, lai apsildītu, apkurinātu Jā. Dzīvojumos kvartāls. Kādi vēl tie soļi varētu būt? Un vispār, vai tas ir saistīts ar paaudžu jautājumu, jo ir, nu, ja runā marketingā par X, Y, Z paaudzēm, Jā. Teiksim, vienus cilvēkus var motivēt, kaut kādu jaunāko paaudzi motivēt, piemēram, darba devējs ar šo sociālo korporatīvu atbildību, ar stāstu par to, ka viņi Ziemeļpolā glābi lāčus vai pandas vai ko, un tas ir reizēm izšķirošāks faktors nekā tieši tur atalgojuma summa, kamēr ir kaut kādi iepriekšējās paaudzes, nu, kurus tas pilnīgi neuzrunās, ja? Vai ir redzami šāda tā paaudža, nu, atšķirība domāšanā? Varbūt tādās sociālās izpausmēs noteikti, bet arī domāju, ka varbūt daudz cilvēki, kas ir tādi senāk dzīvojuši, ka tie nu, ekonomiski ierobežojumi ir bijuši lielāki un arī izvēles iespējas vai iespējas mainīt telpu mums apkārt, kā mēs to vēlētos. Tas varētu būt varbūt citreiz tas galvenais. Kā vecmāmiņas mēs teikt, jā, ka mēs kara laikā sarusējušas naglas ar senepēm ēdām, un jūs jā. Tagad nezināt, ko izvēlēties, jums visi pieejams. Jā, jo es, piemēram, nesastopos ikdienas darbā ar tā ļoti lielu pretestību, teiksim, no cilvēkiem, kas būtu ap 60 gadiem, bet varbūt tas ir tāpēc, ka es daudz tādus cilvēkus nezinu tomēr, bet man šķiet, ka tie ekonomiskie spēki vēl nav ļoti atbalstoši tādām atjaunojumās enerģijas iniciatīvām, tomēr tas arī mainās, un tas mainās tāpēc, ka ir tik daudz tagad ar finansēšanu, ar tādu ekonomikas veiktspēju un izaugsmu saistīti pasākumi, kas saka, ja būs tā klimata komponente un ja tas nodoms būs patiešām kaut kādā ziņā ilgtspējīgs, tad arī tas ekonomiskais līdzsvars tiks panāks. Ka teiksim, ka mēs vairs nedomājam, ka mums ar to ir jātaupa, nu tā, ka kaut kas ir jāatņem nu, nost. Tajā brīdī, kā to mēs varēsim pelnīt, tad tas droši vien pats no sevis attīstīsies daudz straujāk. Vienmēr tā jau būs tikai kāda daļa vai kāds arī noteikti nevarēs pelnīt, jo arī tā klimata politika tieši tas sociālās vienlīdzības vai sociālā taisnīguma aspekts ir kaut kas sarežģīts, bet arī ļoti vajadzīgs. Un tieši tagad ir tā lieta, kad mēs runājam ne tikai par vides kvalitātes uzlabošanu, bet teiksim, tīru vidi pieejam visiem vai tīru enerģiju pieejam visiem. Un tas ir tā kā Eiropas mērogā, tas arī tagad skan jau vairāk Latvijā un tā kā tāda vienlīdzīgošanās, man liekas, ka pamazām notiek tieši arī tagad tiek izstrādāts nacionālais attīstības plāns, kur tā iedzīvotāja aptāve saka, ka cilvēkiem tomēr vissvarīgākie jautājumi ir nevis vides aizsardzība, bet taisnīgums, vienlīdzība. Taču šķiet, ka tieši tas, kā mēs sastopamies ar vidi mums apkārt un vienam pret otru, tas jau arī ir tas, kur mēs to vienlīdzīgumu vai atšķirīgumu pieredzam. Nu, kas mums katram ir, kā mēs to varam izmantot un kur mēs varam dzīvot. Un tā kā, es domāju, tā klimata politika tādā vietējā un tādā vērtīgā izpausmē ir tieši iespēja mainīt to vidi, nu, kas ir mums apkārt un varbūt to padarīt mazāk kaitīgu sev citiem un arī ilgtspējīgāk. Jā. Paldies par sarunu un paldies par to, ka ir tāda zaļā brīvība, tādi zaļie partizāni, kas domā par lietām, kas nezās drusku tālāk par šodienu, rītdienu un kaimiņu pagalmu. Sakosim jauninājumiem un ceram, ka mūsu kopējais, kā saka, spēļu, laukumiņš un dzīves telpa, zemeslode, neaizies pa burbulu. Jā, tas gan. Vēl paldies. Paldies skatītājiem. Uz tikšanos. Labu.